Startautiskajā māsu dienā Rēzeknes slimnīcas administrācija saka pateicību 18 virsmāsām par viņu pašaizliedzīgo darbu. Tieši māsu darbs tiek raksturots kā viens no grūtākajiem medicīnas personāla vidū. Māsu pienākumos ir viss. No tā, ka viņām ir jāorganizē darbs māsu palīgiem, sanitāriem. Viņai ir jāaizpild visi ārsta nozīmējumi. Ir jāmāk izglītot pacientu, kāpēc viņam to dara, un jāmāk viņu sagatavot izmeklējumiem, kā arī nomierināt nobijušos radiniekus. Māsu darbu raksturot ir ļoti grūti, jo tas ir ļoti visu aptverošs darbs. Mēs esam ar pacientu kopā 24 stundas diennaktī. Tas ir ļoti smags un atbildīgs darbs, kas prasa no māsas gan spēku, gan izturību, garas darba stundas. Māsas vada vēlmi palīdzēt. Tā ir misija, kuras laikā bieži nākas ziedot sevi, kalpojot cilvēkiem, kas pazaudējuši pašu dārgāko – savu veselību. Arī ārsti bija ieradušies sveikt virsmāsas, kas ir viņu balsts ikdienas darbā. Savas māsas raksturotu kā zinošas. Lielāko daļu man ir māsas, kas strādā jau vairāk par 20 gadiem. Tas varbūt ir no vienas puses slikti, jo kolektīvs tā kā palēnām noveco, bet nu, tā kā mums ir medskola Rēzeknē, tad jaunie kadrus mēs zinām, ka viņi būs, jo meitenes nāk pie mums praksē. Rēzeknes slimnīcā aptuveni 2/3 darbinieku ir vidējais ārstniecības personāls, tai skaitā arī māsas. Lai gan teica, ka būt par māsu ir misija, tomēr nemazāk svarīgs ir saņemtais atalgojums par to. Mēs arī nākam pretim un iespēju robežās mēs šīs te algas palielinām. Jau šo te otro gadu pēc kārtas mēs saņemam dotāciju, jeb izlīdzināšanu algām un konkrēti vidējam personālam, tas ir māsām, māsu palīgiem. Mēs ļaujam māsām tāpatās papildus strādāt ne tikai stacionārā, bet arī ambulatori, lai šī te alga viņiem mazliet palielinātos. Virsmāsas dāvanā saņēma ziedus, pateicības rakstus un dāvanu kartes. Viņām par godu uzstājās Rēzeknes pūtaju orķestris.